jaunajā mājas viesī. Marts Kristians Kalniņš par grupas autobuses debesīs jubilejas koncertiem, ģimenes šoviem, atbildību un slavu. Kāpēc uzņēmīgi ļaudis Latvijā būvēja varenas celtnes Sentēvu garā? Etna atkal mostas, nesnauž arī citi ugunskalni. Jurija Gagarina negaidītā viesizrāde Rīgā 1963. Gadā. Pēters Strubergs iepazīst Patagonijas mežonīgo skaistumu. Latvijas balzāma liķieru meistaram Jānim Mažim nevien atļauts, bet darba laikā obligāti jālieto alkohols. Tas viss un vēl daudz kas cits interesants jaunajā mājas viesī. Žurnāls Mājas viesis, tā ir aizraujoša lasāmviela visai ģimenei.